Re, viss ēters ir te! Bet gaidot mātes dienu, ko Latvijā atzīmēsim šajā svētdienā, vecāka organizācija mammām un tētiem šodien rīkoja gadskārtējo mammu sapulci. Gatavojoties tai, organizācija aprīlī aptaujājusi vairāk nekā 1000 mammu par bērnu audzināšanu. Un aptaujā secināts, pēdējā pusgada laikā 95% aptaujāto mammu jutušās nogurušas. Tas visbiežāk saistīts ar nepietiekamu laiku, ko veltīt bērniem, vai nespēju sagādāt bērnam visu, ko viņš vēlas. Vairāk par šā gada mammu sapulci Vitas Ansrats sižetā. Lūgtas novērtēt sevi kā mammas, vairāk nekā 1000 sieviešu visā Latvijā, visbiežāk izvēlējās sev atzīmes 7, kas ir labi, vai 8 ļoti labi. Tieši mammas loma vairumam sieviešu ir pirmajā vietā, tikai tad sievietes loma un realizācija kā profesionālai darbā. Aptaujas rezultātus šodien apsprieda sabiedrībā zināmas mammas un tēti, speciālisti, diskutējot arī par to, kāpēc vienlaikus 95% mammu atzina, ka bieži ir nogurušas vai ļoti nogurušas. Ļoti augsts procents, kas liecina par pandēmijas sekām vai par ikdienu nespēju savienot kaut kādas lomas vai par darbu uzdevumiem. Mammas atzina, ka nevienmēr viņas saņem tik lielu atbalstu no ģimenes, kā vēlētos. Apmēram tikai puse mammu atzina, ka šis atbalsts ir. Vaicātas, kas klibo visvairāk, 64% mammu atbilde bija atrast laiku sev. Daudz vēlētos vairāk laika pavadīt ar partneri divatā, sakt sportot, apmeklēt psihologu vai psihoterapeitu. Psiholoģi aicina neaizmirst par dzīves prieku, jo zem milzīga noguruma tas vienkārši pazūd. To veicina vēlme būt perfektai mammai. Tad mēs arī ejam tajā mammas lomā kā tādā ambīcijā, kurā es vairāk skatos, kas tur ir ar manām spējām, talantiem un manu potenciālu. Netik daudz es skatos uz to bērnu kā uz personību, kurai iespējams to visu nemaz arī tik ļoti nevajag. Beigās aiz saviem labiem nodomiem īsti nav varējuši attīstīties bērnu un tēva attiecības. Atcerēties, ka ideālu nav mamām, gaidāmajā mātes dienā vēl arī mamām un tētiem galvenā redaktore – trīs bērnu mamma. Mamām novēlu atrast vairāk vieglumu, sevi nekritisēt tik daudz, un ja kādreiz rodas šaubas par to, vai es esmu pietiekami laba mamma, pastīties uz bērniem, kas visticamāk ir priecīgi, paēduši, apmierināt, samīļot un tad rast to mierinājumu bērnu priekā. Vita Anstratilovs-Peršavits, Latvijas televīzija.